Tas ir ļoti filozofisks. Būtībā tā jēga ir visa tur. Ja redziet, viss raksts ir, vai mēs viņu pazīsim. Viņš runā par to personu, ko sauc par Ķikuļa Jēkabu, kas tur Smiltenes pusē ir dzīvojusi. Vienkārši latviešu zemnieks audējs. Toreiz bija ļoti smagi tie laiki, un viņš rakstīja vēstuli Katrīnai otrajai, cīnījās par tiesībām, jo diktibāri tika darīts. Un viņš šo vēstuli nosūtīja, bet no viņu par to aristēja un ielika cietumā. Tur viņš arī aizgāja bojā. Bet Priede tur min faktu, ka viņš ir arī dzejnieks. Viņš ir pirmo dzejnieku mums uzskata neredzīgo Indriķi. Bet viņš jau bijis pirms neredzīgā Indriķa. Uzrakstījis tādus pantus interesantus. Pat jāsaka, ļoti interesantus. Tā kā tur arī tur darbījās daudzas citas personas, bet caur šiem te visām personām nāk doma, vai mēs redziet cilvēku, kas ir mūsu vidū un varbūt kurš ļoti daudz mums darīja. Ir laba, mēs viņu pat nepamanām reizēm. Un tāpēc viņš uzdota jautājumu, vai mēs viņu pazīsim, ja mūs radīsies vēl kāds Ķikuļa Jēkabs tādā līmenī. Ne? Tā kā ļoti, ļoti interesanti, ļoti grūta, ļoti smalka luga. Tāpēc viņa režisora nemīl klāt ķerties, jo viņa ir ārkārtīgi tāda priediska ar srīsiem, četriem plāniem un tā tālāk. Meža vidū, tik tālu no lielajiem ceļiem. Jā, sirds iesāpējās no domas, ka tūlīt atgriezīsies virnaunieci ar atslēgām un viss spiedīs mums. Kuldīgsnieki jāņem priekšā. Viņi taču apsolīja, ka pieteiks. Jāni, man patīk. Ārkārtīgi un vakaru es vēlos pavadīt šeit. Domā, es ne. Paliekam. Tā kā jāpierunā saimniece. Tik veca. Kā un jūs tēti? Kāpēc? Ir sava loģika. Vai pieļaujami arī tā zināmi, tā sakot, spēka paņēmieni? Kas tikai vēl nebūs? Tētis tikai pajokoju. Protams, ka es pajokoju. Jā, tāds viņš mums ir, tas tētis. Vairāk vidū, vairāk pildiņa, Ilva. Tu esi aiz muguras tētīt. Fui, bezgalmīgi. Kāds varbūt atvaļinājums jāsmēs, ja nestrādā un nemācās. Spulga, nāc. Nejūtam gan. Dzirdamās un nejūta. Nav labi ar jums, mīļie. Ar nu varam, kas par istam? Par hobe nekas liels man nav sabojās. Vai tad traucē parkets? Nē. Bēdīgi tikai, ka nekrīvišas ritenis. Nevis ritenis, bet dzirnurāks. Dzirnurāks, jā, pareizi. Diennakti, dienā, lai dienāks. Paklausīties, madam, kāda jūs rādāties mums? Lai neteiktu vairāk, piebredzējiet jaunie cilvēki. Kas tas par to? Tagad kādā veidā jūs varat sarunāties ar savām jaunkundzēm, ja viņš neiebilst, protams? Daži atļaujas, kamēr citi. Nekad nevajag aizmirst, kas tu esi un kur tu atrodies. Leonārda vakar atgriezās no savu blomas ceļu komandējumu. Un tas ir Vidzemē, ja kāds nezin, netālu no Smiltenes. Atgriezās neparast nopietni, saklausīsies tur, sadomājusies, joprojām jādomā. Sabilē drusku pagaisi, jo, nu, bet šeit pasakainījās dzirnavās un ir īpaši brīdī, kad iekustējās dzirnu racis, man atkal jau bija tā, ka, ja tu iepieši pavērtos durvis aiz tā ratu kambaru un iekšā lēniem soļiem nāktu, vārdu sakot, netieku. Vaļā, savādi, vai ne? Vasak,
jāki kaut vai kas tas ir par jērkabu? Taču nedzīvi nav darbinieks. Audējas blomas ķikulī. Tās saucas mājas ķikulis. Tautas daļvata meistars tātad. Ar ko tad viņš tā lauž? Linu dvieļus? Galdautus jādomā. Ne jau tagad viņš tur lauž. Atvainojiet mani, bet tas viss ir pārāk nopietni. Pārāk, lai par to varētu atļauties pļāpāt somu pirtī. Tāpēc es apklustu. Ejam spulga. Nu, pirms tu mums nebūs pateicis par jērkabu. Jā, zini, nelaidīsim, nu. Somu pirtī runāt par... Pasakainajās dzirnavās, kā tu nu pat izteicies. Kāpēc tu izslēdz? Jūs nesat šeit divi dienas. Jūs, kam nepatīk, variet lejā. Vai es ņirgāties, šmurgulis? Ko tu apjaujies? Es biju, lai pagīt. Par ko te tā sako tik vulgāri? Es biju, cik stipri jūs tur pie tās dekorācijas ar lielie. Par ko te tā sako tik vulgāri? Kur ir Jolanta? Bet ja mēs jums jautāt, kur ir Rima? Lai neteikt vairāk. Cik garš tā sako tik plats? Kur palika tas, kas jums uzbruka? Atkal. Neviens mums nav uzbrucis, kuro reizi jāsaka. Kad bez vēja, liņā tāds smalks lietutiņš. Varat stādīties priekšā? Ļoti aptuveni tikai. Es esmu ieradies, lai pārbaudītu, kā maniem zēniem klājās tur, bet patiesībā es sastopu ļoti interesants cilvēkus, un man ir interesanti skatīties, kādas ir viņa dzīves faktiski, es raugos uz viņu attiecībām, savstarpējām, un es ieraugu sievieti Leonardu, kura varbūt ir patiesībā mana otra puse, kuru faktiski es neesmu sastapis šajā dzīvē, un arī vairs nekad, sticamāk, nekas kopīgs man ar viņu nebūs. Nu, apmēram tā, tāda tā sajūta. Bet, nu, interesanti, viss notur ir vēl daudz darba, lai visu to varētu izdzīvot un izspēlēt tiešām uz skatos. Vīrs, kas ir līdzās, nav īstais cilvēks, un šeit šajos apstākļos neparastajā skaistajā vidē satiekot kādu citu cilvēku, ar kuru nekad nekas tāds jau nebūs. Bet tomēr ir skaidrs, ka tā dzīve, kas bija līdz tam, nevar arī nav īstā. Viņa jau sakot kaut kādu daļu no savām kļūdām. Es pārāk ātri novērtējot kādu cilvēku. Turpat līdzās ar tādiem par infantīlajiem, ko viņi nosauc tādi jaunieši. Viņa saprot, ka viņa pārāk ātri viņus, tā sakot, norakstījusi. Nemaz neieskatīdamās, kas tie cilvēki patiesībā ir. Viņi ir. Starp viņiem ir arī kāds, kurš ir dziļš un domājošs. Un tikmēr vēl kāds cits cilvēks, kurš sākumā viņi ir izraisījis dusmas. Tāda pārpratuma dēļ varētu, nu šodien teikt, ka par dvēseli radniecību runāt vai par ko tādu. Bet nu tad tas paliek kaut kas tāds, ko var tikai gaisā uztvert, bet vārdē nosaukt īsti nevar. Priedam nekā viegla nav. Priedam viss ir sarežģīts un interesants. Kā jau dzīvē viņš ļoti labi māk notvert dzīvi, radot, kā jau ikdienā ir, nav nekādu tādu milzīgu notikumu, bet tie it kā sīkie notikumi mums pašiem ir ļoti nozīmīgi. Un tāpat arī priedes tēliem,